Čau visiem jaunajā video. Protams, ka viss nenotika kā plānots. Sākumā pirmā lieta, ko es izdarīju, sametināju reduktoru Omegai. Tad mēs ar Marko mēģinājām ielikt siju, lai varētu pacelt vārtus. Šīs kvests mums, diemžēl, atlikās uz pavasari. Tad, kā jau normāli benzīna galvas, ko mēs darījām, maucām uz trasi pagāst. Priekšējā vakarā reidā uzzināju, ka man riepām ir tikai 3 mm. CSDD man atņēma tehnisko apskati un deva mēnesi, lai šo sakārtotu. Nopirku jaunas Silent Iceblazer riepas ar šipiem, un viņas, diemžēl, beidzās pirmajā vakarā pēc 5 apļiem patrasi. Mēģināšu samedināt difu. Pirmais jāatskrūvē šitās skrūves. Tad šitien viņš nonāks nost, puses nonāks nost, tad mēs varēsim no šejienes laikam izvilkt ārā. Tad atskrūvēsim vaļā visus kronšteinus, dabūsim difu lejā, atskrūvēsim vāku. Tikko parunāju ar džekiem, groči džeki saka, nāfīgi, neņem nemaz nost difu, paņem vienkārši šita patās, atskrūvē vaļā te vāku un viss, un nolai eļļu un sametini. Nu jā, tātad sākumā nedaudz palaidu vaļā kronšteina skrūves, lai būtu ērtāk strādāt, lai būtu ērtāk tikt klāt pie visām vākas skrūvēm. Eļļa nolēja pa vāku, tāpēc, ka neatrada nekur eļļas noliešanas korķīti, skrūvīti, vai sauciet viņu kā gribat. Jā, tad atskrūvējām vaļā vāku, vāks bija nedaudz pielipis, tāpēc nācās bišķiņu atsist, un tā jau ka vāks bija vaļā, sāka arī gāzties ārā eļļa, izlējām ārā visu eļļu un tad jau tālāk metinājām kopā. Jā, tad kur šitā te mums izstās, rezultāts sametināts reduktors. Varbūt nav iztur super profesionāli vai kas, es nezinu. Es jau to pirmo reizi daru, un metināt reduktoru profesionāli tāds jēdziens, man liekas, vispār neeksistē. Es skaitāju, kā man būtu parāda. Mērķis nav aizņemties, bet ir viss savāk. Tas, ko viņi tīrš, tā ir vēl viena lieka parāda. Es saku to pašu, bet atšķirība redzam, es to parādu. No malas vēroju, kā notiek jūsu parā. Es reāli neesmu nofilmējis neko tālāk. Tas ir pēdējais klips no tās dienas, kad es metināju reduktoru. Es vairs neatceros, vai mēs viņu aizbraucām. Noteikti aizbraucām patestēt, bet jā. Viss beidzās ar to timelapsu. Jo, te barons. Neesmu Rollis, tāpēc savos logos varu pīpēt. Vispār vajadzēja sākt jau vakar, bet sākšu šodien. It izgodidīs. Tad vakar iesākām Marko likt iekšā sliedi, balstu virs vārtiem. Vārti reāli ir pa zemu. Šobrīd vārtu augstums kaut 1,77 m. Nu, tā kā es pat nevaru taisni ieiet, man ir galva jāpieliec, man bračkam ir pāri pa 1,90 m. Viņam ir vēl grūtāk. Tā, reku mums ir progress. Ir ieradies Marko. Reku viņš ir jau Marko. Jā, esam dabūjuši viņu principā jau iekšā līdz nākamajai rindai. Tagad jāuztaisa balsti, jāieliek šiten, tad turpināsim, izjauksim no otras puses nākamo rindu un dzīsim tālāk iekšā. Jā, Marko bija diezgan čvaki šodien ar veselību, tā kā viņš jau devās mājās, visticamāk jau ir mājās. Nu, un es tā arī beigās vietas negribu ņemties. Tā puse ir pa 3 ceņi zemāka, tā puse ir pa 3 ceņi augstāka, nu, starpība ir 3 ceņi.
Būs pēc tam jāmēģina kaut kā izlīmeņot. Visticamāk jāieliek tur kaut kādi pagaidu balsti kaut kas. Jāsavāž tā, lai jāatspiež pret augšu. Apakšā tajā brīdī jānokaļ nost tie ķieģeļi. Jānostāda principā pēc tam līmenī un jāizmet cieta materiālu. Un nepabeidzu, tāpēc ka neaizdomājos tik tālu, ka šitādos mīnusos neko nevarēs apmest. Un tad mēs beigās tikām līdz tam, ka mēs ielikām iekšā siju, izlīmeņojām, ielikām visu kā nākās un palikām pie tā, ka viņa nav apmesta. Apmetuma jāatstāja uz pavasari. Gribējās, protams, visu izdarīt tagad, bet, kā ir, tā ir. Jebkurā gadījumā, teikšu godīgi, vakar nedaudz biju sagrozījies, bet beigās es nonācu pie secinājuma, ka ķipa nav par ko grozīties. Tā kā man patīk lietas izdarīt uzreiz. Ok, šoreiz tā nesanāks, būs jāatliek uz pavasari. Tā big deal. Tāpatās, es teiktu, 50% darba ir izdarīts. Viss, kas man pavasarī atliks, ir uzmaisīt apmetumu, apmest, aiztaisīt cieto sliedi balku un visu. Un tad man ir vienkārši tupa jāizgriež caurums vārtiem un jāieliek vārti. Labrīt. Pagaidām plāns ir tāds. Šitai lielajai mega mums vajag jaunas riepas. Tāpēc, ka vakar braucot mājās bija policijas reids un izrādās, ka man viņai aizmugurā ir 3 mm riepas. Man gan pašam likās, ka ir bišķi vairāk, tāpēc arī nebiju samainījis. Bija tāda doma viņas mainīt, jo viņas bija diezgan švakas, bet ne tā, ka galīgi. Jā, un tagad man ir mēneša laikā jāuzliek riepas un jāatrāda kādā no CSDD tehniskās apskates stācijām. Gribu aizbraukt pačakot, man varbūt ir kaut kādi bleķinieki. Es vispār gribētu 16 vai 17 diskus dabūt. Man šitie ir 15 un liekas baigi mazi. Es braukšu tagad līdz savai noliktavai. Skatīšos, man iepriekš arī bija Omega. Man liekas, ka man no iepriekšējās Omegas ir palikuši kaut kādi diski. Jā, tikko bija noliktavas garāžā un tur neatradu vīlus. Izskatās, ka es esmu atdevis viņus kopā pārdodot Omegu. Būs jāliek uz šitajiem pašiem 15. Mums te ir bišķi pamainījušies plāni. Mēs gribam ātri samest riepas diskus un ar bračku gāzt uz ziemas trasi. Šobrīd mēs braucam pakaļ bračkas bembim. Mums ir 2 mašīnas jāizdzen uz manu garāžu. Tā, rekur bračkas beha. 1.8 dīzeļ 46. Mašīnas esam aizdzinuši, kamēr brāčka tur ņemās un maina tās riepas. Es braukšu uz aizkraukli, mēģināšu dabūt sev riepas. Tā tad dabūju riepas. Šodien uz 4 man būs riepas. Es esmu paēdis pusdienas. Es esmu savācis savu mīļo susuriņu. Un brāčka vēl tur ņemās ar tām riepām, bet mēs jau brauksim uz trasi, jo savādāk viņa tur jau taisās slēgt ciet, un to mēs nekādā gadījumā nevaram pieļaut.
Es skaitāju, kā man būtu parād. Mērķis nav aizņemties, bet ir viss savāk. Tas, ko viņi dirž, tā ir vēl viena lieka parāda. Es saku to pašu, bet atšķirība redzam, es to parādu. No malas vēroju, kā notiek jūsu barā. Un tas bija iemesls, kāpēc pagāju malā. Visi vakari, kas beidzās uz sliktas nots, manām ir lika saprast, jūsu vienkārši dorēmī nesaskan ar manu lafā. Es nevaru šim visam ļaut, mani vajā, bet nevar arī būt tā, ka uz visu mani vajā. Tā, tūlīt uzfilmēs višu bračku. Nifigā, te jau pārtīs. Nālai maucam. Es dzīvoju Rīgā, ja tas tev nebija zināms. Vakar negribēju neko, bet tagad vienīgi gribās. No 0 uz 100 es jūtos tā kā hakeris bināt. Pēc tādiem vakariem, kā te jau likās jābūt ir ziņās. Es dzīvoju Rīgā, bet es neesmu sans. Man ir pilns lēts skapts, bet es neesmu zats. Nopīpēju pusīt uz balkonu, jo dabūju pusī iekš skatu. Un pēc tam stāstu tai pasakas tā kā vēsts čals. Lēts šņaps, nepanesu to, man paliek slikti no tā. Bet man nekādu nepalīdzēs stūbļi evakuāt. Es nerunāju par Jānu vai Broņislavu vai tālu. Bet tie, kas ievāk man sūdz, sakot nešķirīs, bet paliek bail. Es dzīvoju Rīgā, man ir liels smaids. Rīgas nomaļā, tāpat es velku netīru gaisu. Es izēju ārā ar domu, ka šijai dienai eju pretī ar maisu. Bet dienas beigās laikam vienmēr kādreiz rīt vajag. Viņas dubs tā kā zepīrs maiks. Katru dienu ejot ārā man ir apģērbs svaigs. Jo man garā paiet visi jūs mestie traip. Es dzīvoju Rīgā, bet tāpat nāku no West Side. Skrien apkārt šajai pilsētai kā dūls, jā. Manā kontā bija arī pāris nuls, brā. Nodot pudeles, lai būtu pils puncā. Bet es laikam šito sūdz sākstumd, jā. Es dzīvoju Rīgā, te ir viss skaists. Atbrauc šom hatonā, tagad es muzontā. Es uzmetu faku citi visiem, kuri netic baigi. Kurčīgs jūgbāla. Es dzīvoju Rīgā, ja tas tev nebija zināms. Vakar negribēju neko, bet tagad vienīgi gribās. No 0 uz 100 es jūtos tā kā hakeris bināt. Pēc tādiem vakariem, kā te jau likās jābūt ir ziņās. Es dzīvoju Rīgā, bet es neesmu sans. Man ir pilns lēts skapts, bet es neesmu zats. Nopīpēju pusīt uz balkonu, jo dabūju pusī iekš hatu. Pēc tam stāstu tai pasakas tā kā vēsts čals. Bet šitā visu varu pavadīt arī uz staciju. Tu nesi vietējā, ļauj man tev nopirkt arī kafiju. Tev nepatīk, ka tusēji, es neatceros, ka prasīju. Tu laikam nezini par jauno alkohola akciju. Man šodien mugurā labs drips, pičiņu, pačiņu, kā Aniņa, vaniņa. Jūs uz mani skuļat asiņas iet. Es vakar neatceros, ko darīju. Kad jau viss ir kārtībā, es nepametu Latviju. Tu saki, ka es nevaru, tad paturi šo aliņu. Bīgs, krekls, seķis un stobrs pa kāju starpiņu. Priekš tevis kaut kas tāds, kas uzlabos tavu atmiņu. Jūs gāzējat pa daudz, bet es apisu dačiku. Saku laimīgu taciņu, jā, ar tevi nav pa ceļam. Man nevajag bandu, vajag bēdz, tā ir mūsu diferents. Viduslaiki beigušies, bet tu tā pati āgas. Ilgomē, ko sāp, pirms uz sejā kaut ko pār. Es dzīvoju Rīgā, ja tas tev nebija zināms. Vakar negribēju neko, bet tagad vienīgi gribās. No 0 uz 100 es jūtos tā kā hakeris. Nu tā, esmu ticis pie riepām. Krāmēsim iekšā, brauksim arī samontēt tūlīt uzreiz un brauksim arī ietestēt. Man ir riepas virsū, braukšu viņas ietestēt. Priekšā iet tur, kur viņai ir jāiet, nevis slīd ārā kaut kur. Bet tad tikko ar džekiem runāju, viņi saka, ka 2 dienās esot jaunas riepas noplēsuši. Tā kā, laikam prātīgi jābrauc. Jā, turās viņas labi, bet re, kur jau šips ir pazudis. Nu, te vairāki. Re, kur šips ir pazudis. Re, kur vēl viens. Priekšā pat arī, re, kur priekšā nav šipa. Ar jaunām riepām gāzt tā bija pavisam cita lieta. Bet jau pēc 5 apļiem aizmugurē man 90% no šipiem bija jau izkrituši ārā. Pilnīgi jaunām sailana aizblaiz ar riepām. Pēc 5 apļi man vairs principā nebija šipu. Turpretī Bračka nopirka kaut kādas ķīniešu riepas, man liekas pat pa lētāku ciparu, un viņām gāž, un viņam neviens šips vēl nav izkritis. Nu jā, paldies, ka noskatījies. Droši vari piesakot kanālam, uzspiest laiku, atstāt kādu komentāru un tiekamies jau nākamajos video.